Sveika, tātad Inese, Kristīne, tātad Kristīne, Kaspars, Olafs, Guntars, čau visiem. Un iPhones. Un iPhones. Sveicināts, dargais iPhone. Jā. Čau, Ansi. Sveiks, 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 Zorgs. Tātad mums ir maz šī tāds eksperiments, un es, principā, gribu vienkārši ļoti īsti pateikt to savu motivāciju. Es ik pa laikam pētu, ko Ansis raksta sociālajos tīklos, un vienkārši, ka laikam mēs paši savā starpā parunājamies, mēs uztaisījām, esam līdzgalīgi vienā mācību procesā, un tas, ko es redzu, ļoti, ļoti daudz nišas un sfēras un lietas sakrīt. Un man reāli ir tāda sajūta par to, ka es, varbūt es pārspīlēju, bet man ir sajūta, ka tāda kaut kāda saruna joma, kas ir saistīta un apvienot tādas lietas kā izglītība, zinātne, garīgums, sabiedrības labums un palīdzējušo sabiedrībai attīstīties, sabiedrības struktūra kā tāda. Tas ir tāds ļoti plašas, izpildušas tēmas, un es esmu kaut kā tādā divainā kārtā džokeriski piedzīmis, ka man viņas visas interesē. Un man es kāpēc liekas, ka diezgan daudziem cilvēkiem tas interesē, un arī tev tas interesē. Un tāpēc šī saruna, tas cilvēcības spēka ietvaros, ka vienkārši mēs varam parunāties par vienām tēmām, un šī vienā ir divas tēmas, un tā ir mana motivācija, kāpēc šis vispār process notiek. Ansi, kā tev? Jā. Nu kā pirms šīs sarunas mēs jau minējām to, ka nu, ir dažādi cilvēki, dažādas nodarbes, un viena no tām vietām, kur es sevi redzu, un es negribu vērtēt citus cilvēkus, bet lielā mērā liekas, ka tu tur arī esi, tas nav biznes, tas nav karošana, bet tas ir tā kā informācijas iegūšana un informācijas dalīšanās. Un tā ir viens no tādām pamatnodarbēm, ar ko katram sanāk kaut kas vairāk un mazāk, un man liekas, ka tas ir tā ir tā vieta, kur es esmu, un tā ir tā, nu, manējā vieta. Un to var saukt par skolotājs vai pedagogs vai izglītotājs vai treneris, tas ir kaut kā, man patīk lasīt, man patīk pārdomāt un man patīk stāstīt citiem. Un tad, kad es stāstu citiem, es pats labāk saprotu, un tā ir tāda pedagoģiskā darbība. Un tā tēma, kur es esmu izvēlējies, ir nevis tur fizika vai psiholoģija vai kaut kādas cietās zinības, datorzinības vai ēst gatavošana, bet tieši nu, par mums pašiem. Par stāstīt mums par mums, stāstīt cilvēkiem par cilvēkiem. Un tā metoda, kuru man ir vistuvākā un kur es esmu visvairāk iekšā, tā ir apzinātība. Un tas ir apzinātība nozīmē to, ka es zinu pats sevi. Ka mēs mums cilvēkiem. Un tāpēc man ļoti patīk tas, ko tas cilvēcības spēks, tas, kas tev ir virsraksts šim visam pasākumam, cilvēcības spēks un tieši tas vārdu savienojums, kas man pēdējā laikā ir tā vairāk atnācis, ir apzinātības spēks. Un šis cilvēcības spēks un apzinātības spēks ir lielā mērā šķiet viens un tas pats, jo nu, mēs esam cilvēki tieši tik lielā mērā, cik mēs esam apzināti. Un ja mēs neesam apzināti, tad nezinu, vai var teikt, ka mēs esam cilvēki. Jo mēs esam, nu, ķermenis mums ir, bet ar ko mēs atšķiramies no dzīvniekiem. Un apzināti tas nozīmē, ka mēs spējam apzināties, zināt paši sevi, zināt savu ķermeni, zināt savu prātu, zināt savas emocijas, zināt to, kas notiek mūsos. Un tad pieņemt lēmumus kaut ko darīt. Izvēlēties. Insert, daudz jautājumu tev uzreiz parādījies, bet viena lieta, ko es gribēju vienkārši tādu faktoloģiski saprast, ko es saprotu, ka es par tevi nezinu. 2011. Gads mēs esam mūsu pirmās mācības, mēs to sārziem treneris uzveicinājām, un tur bija viens no treneriem. Man jautājums ir kāds, tu biji psihologa asociācijas vadītājs, jā? Nē, bija Latvijas psihoterapeita biedrība. Terapeita biedrība. Aha. Jā, un es neatceros toreiz. Nē, toreiz es vēl nebiju. Toreiz es atceros tagad konkrēti, toreiz es nebiju. Man ir cits jautājums par to, kurā brīdī no psihoterapeita vai no tāda leģitīma akadēmiska cilvēka, tu arī vīnēs tādā, man liekas, ja universitātē, nu, kurā jā. Brīdī no tāda rītīga akadēmiska cilvēka pārcēlēs uz to, ka, principā, to, kur ļoti daudz cilvēku saka, tā ir ezotērika, garīgums, metafizika, kurš brīdis tas notikās? Tur nav viens brīdis, tas notika tā ļoti pamazām un pakāpeniski tā, ka un pie tam man kā interesanti tas, ka mani kolēģi, psihoterapeiti bija tie, kas arī lielā mērā veicināja šo te pārēju, jo sākās ar to, ka man vistuvākie kolēģi, kas joprojām ir psihoterapeiti biedrībā, vienkārši sāka braukāt uz budistu meditācijas retrītiem. Un es tā domāju, nu ko tur, kā tur, kas tur, painteresējos, ko viņi tur, viņi saka, tā baiga tāda labā lieta, jā.
Nu, un es arī, nu, labi, ņemšu aizbraukšu un izrādījās, ka tas ir kaut kas ļoti, ļoti pazīstams. Nu, tāds, nu, lai arī es nezināju to terminoloģiju un to, bet es jau to jau intuitīvi un spontāni biju jau darījis jau ilgus laikus. Nu, vērojis pats sevi. Un vienkārši un tagad tie budistu skolotāji, viņi man iedeva vārdus, iedeva instrukcijas, iedeva sistēmu, bet tas bija tas pats, ko es jau spontāni darīju, nu, mežonīgi, nesistemātiski, bet es to jau biju darījis. Un tad pamazām tā interese palika aizvien lielāk, lielāk, lielāk. Un tad vienā brīdī tās, nu es visu laiku, nu visu laiku tajos meklējumos, kāpēc es mācījos tās daudzās psihoterapijas skolas, trīs pabeidzu un vēl ceturto nepabeidzu psihoterapijas virziens. Tāpēc, ka visu laiku, nu par īsu nepietiek. Nu, nav. Nu, tur ir daudz atbildes, bet nu, nav pietiekošais dziļums. Un tad, nu, vajadzēja rakt dziļāk. Un tas dziļāk bija tā, ka vienā brīdī tā psihoterapija tā ļoti strikti mēģināja nostāties pret garīgumu un pret jebko, kas varētu būt garīgs vai dvēselisks vai kaut kāds tāds. Nu, tur nē, šito mēs neaiztiekam, nē, par šito mēs nerunājam. Bet runā par psihoterapiju, mēģina nostāties jau tieši kaut kādi atsevišķi cilvēki psihoterapijas jomā? Nu, Latvijas gadījumā tie bija konkrēti atsevišķi cilvēki. Kas kā, ir, visur, kas, nu, visur, kā visur. Bet nu, nav jau nekur, nu vienkārši, nu jebkura nozara mēģina kaut kā nopozicionēties. Mēs esam tādi paši kā tie, un mēs atšķiramies no šitiem. Mēs esam labie, un mēs neesam tie, nu jebkura nozara to dara. Un tieši tāpat tās psihoterapija. Un tad es jūtu, ka, nu, lai es būtu godīgs un lai es būtu brīvs, man vieglāk ir aiziet prom no biedrībām. Un tad es tagad esmu prom no visām biedrībām. Un cik ilgi esi prom? 2 gadi. Tas bija tā, kad mana karjera beidzās. Es biju valdē 10 gadus. Pēc tam es pēdējos 3 gadus biju prezidents Latvijas psihoterapeita biedrībai. Un tad, kad es tajā vakarā, kad man izvēlēja, nu, respektīvi mūs ik pēc 3 gadiem pārvēlēšanas, tad, kad beidzās mans termiņš un ievēlēja jauno prezidentu, tad es kļuvu par ļoti pasīvu ierindas biedru. Un pēc 3 gadiem es vispār izstāju, vai pēc 2 gadiem es izstājos. Tā kā, un tas bija pirms 2 gadiem. Un es jūtos, nu, reizēm sarežģīti, jo dažādās vietās pieprasa identitāti. Nu, kas tu tāds esi? Kam tu piederi? Kurš par tevi var liecināt? Jā. Kā tev liekas, kā es jūtos šajā situācijā, kad man prasa man identitāti? Nu, vēl trakāk. Un tad es biju saruna ar vienu Latvijā. Es liekam, vārdus neminēšu, bet vienu Latvijā zināmo keiks un... Viņš saka, klausies, man ir tāds PR jautājums šobrīd. Es nezinu īsti, man tagad cilvēki jau sāk domāt, ka man ir kaut kādas divas būtības, kas ir tāds, esmu arī divas prasmes un divi talanti, un es ar viņām parādos publiskajā telpā. Un ir problēma ar to, ka cilvēki nezin, kas es tāds esmu. Jā. Un es tagad tā domāju, es viņam prasu, klausies, kā tev liekas, cik cilvēkiem liekas, cik man ir būtības. Nu, cik cilvēki varētu nosaukt. Tad mēdī cilvēks, tur komiķis, izglītības cilvēks, biznesmenis, tehnoloģiju taisītājs. Nu, es tīkt, tas ir, nu, trakijā, un tas interesanti ar to prātu uztver, ka mums ir gribās tajā plauktiņā vienu apzīmēm par vienu cilvēku. Jā, ir, tas ir vienkāršāk. Tas ir vienkāršāk, tieši tā, jā. Tas ir vienkāršāk, un tas vairs nestrādā. Kas zinīgi, tas atkal strādās dažādām auditorijām. Tas vienkārši ir jautājums, par kādu auditoriju mēs runājam, kas ir par cilvēkiem, un ir cilvēki, kuriem būs vienmēr viens apzīmējums. Tad, nezinu, Renārs Kaupers ir tikai dziedātājs. Jā. Un tā tālāk, vienkārši, ka mēs liekam šīs birksijus. Es saku, tā ir vienkāršāk. Bet tas ir atkal, tas ir tikai vienās konkrētās auditorijās, jo citi cilvēki viņi zin citādāk. Un jebkuru. Tas ir lielais jautājums par to sabiedrības attīstību. Kā tāda. Bet zin, kā varbūt ķeramies pie tām tēmām. Mums ar Ansi bija tad mazais tad vienošanās jautājums par to, ko tad mēs izvēlamies kā galveno šodien, par kurām tēmām runājam. Tad Anša tēma ir miers un stabilitāte vētras laikā. Mana tēma pēc tam parunāsim par kritisā domāšanu un garīgums krīzēs. Mm. Ja? Nu, maestro, oj tā, sorry. Tad maestro, lūdzu, varat sākt. Jūsu ievada preambula premisa par miers un stabilitāte krīzes laikā. Tad kā tu pats labi tiec ar šito visu krīzes galā, jebrīd tu tā kā... Ja, tā šūpo mani. Šūpo un ir tā, ka ir ļoti labi... Es vēl vienreiz varu pārbaudīt un pārliecināties par visām tām metodēm, kuras es stāstu citiem cilvēkiem, vai viņas strādā un kā viņas strādā. Es tad uzreiz pasāk, kā tu šūpot. Tāpēc, ka man aizskat ļoti daudz, kas ir treneri un visā tāda mācības spēki, viņi nāk ar šo tā kā oreoli, viņi mēģina šo oreoli turēt, ka es esmu kolosāls, es esmu lielisks, es esmu mācīties no mans, jo man viss sanāk. Un tajā brīdī, kad tu cilvēcīgi pasaki,
par to, ka mani šūpo, mani nēsā, un tas nav vienkārši to krīzi iziet cauri. Tas ir tas, man liekas, tas spēks, tas cilvēcības elementārs spēks. Jā. Kā tev šūpo, Ansi? Nu, ir... Nu, ir vairākas, ir vismaz divas līnijas, jā. Divas tādas lielākās līnijas, kuras es varu iezīmēt. Viena līnija man ir ļoti viegli darboties tad, kad, piemēram, es esmu sarunājis randiņu ar tevi, vai man ir kaut kāds kurs, vai man ir kaut kas, nu, kaut kas norunāts. Tad, kad man ir kaut kādi citi cilvēki, pie kuriem es esmu piesiets. Man ir mītiņš, laiks, termiņš, un tad es tā kā priekš tiem citiem cilvēkiem es varu, Nu, es zinu, cikos man jābūt, tad es uz to laiku savācos, un tad es tur esmu, izdaru to, kas man jādara. Tagad man ir ļoti viegli, piemēram, šobrīd šī saruna ir ļoti viegli. Tev ir ārējā atbildība, kā sociālā ietekme. Jā. Un tad, kad es esmu pats savā nodabā, 2, 3, 4 dienas, nu, man ar to laiku plānošana nav tā, ka ļoti labi. Es plūstu, aizplūstu, izplūstu, saplūstu un visu kaut kur un... Un tā, tas ir viens, kā tas mani šūpo. Un tagad tā kā tādi visādi konkrēti mītiņi un konkrētas pasākumi un konkrētas tikšanās ir daudz, daudz, daudz mazāk. Ja, tad tā brīvā laika, nu nosacīta brīvā vai nestruktūrētā laika ir daudz vairāk, tad man ir daudz lielāks iespējas izplūst. Un tas ir, tas ir viens veids, kā tas mani šūpo. Otrs veids, protams, tas ir finanses. Jo visādi pasākumi, un tā kā mans darbs ir mācīšana un mācības, un tad mācība visādi pasākumi ir beigušies, nu, lekcijas un viss pārējais, viss, kas bija saplānots, ir atcelts, viss klātienas tikšanās, tad atbilstoši arī finanses ir mainījušās, un atbilstoši arī tā kā, nu, tas ir otrs punkts, kas arī mani šūpo laukā. Šitie te divi. Un tad, nu, te ir tā vieta, kur likt lietā prasmes, jā. Viena prasme ir tas, par ko daudzreiz runāts, tas ir nepārmest sev. Nepārmest sev. Visi, kur neesi kļūdīt, tad neesi vainīgs pie esošā, ka tas nenozīmē, ka tu esi kļūdījies. Neviens nav vainīgs, neviens nav kļūdījies. Okay. Vienkārši, un tā ir tāda pati vienkāršākā, nu varbūt tāda vienkāršākā līmeņa prasme nepārmest sev. Jo tas labākais, nu, es... Kādu piemēru es lietoju nodarbībās un stāstu cilvēkiem ir tad, nu, iedomājies, ka tev ir draugs, un draugam ir kaut kas, nu, viņš ir kaut ko apņēmies, un viņš kaut ko dara, un tad viņam kaut kas nesanāk, viņš izgāžās. Un tad kā tu runā ar draugu? Nu, tu atgādini draugam, ka, nu, klausies, nu, tu taču zini, kāpēc, un tas nekas, ka nesanāca, un mēģina vēl vienreiz, un tev sanāks, un tā, un tā. Bet kā tu runā ar sevi? Tad, kad kaut kas nesanāk. Kad, nu, atkal tev nesanāk, atkal tu nevari, atkal viss tev, nu, šitā nav pirmā reize, tu nekad ar sevi netiec galā. Nu, respektīvi, ļoti, ļoti daudz pārmetumu. Un kāpēc mēs ar draugiem tā nerunājam? Tāpēc, ka tas nav palīdzoši. Šis ir ļoti skaists piemērs par to, ka man līdzīga analoģija emocionāla intelektā ir tas, ka, principā, ja mēs tā domājam, uz kuriem mēs dzīvē gribētu aiziet, visi gribētu aiziet. Mēs gribētu aiziet uz beznosacījumu mīlestību. Mm-hmm. Visi tur gribētu būt. Un tad ir tiešām jautājums, ar ko tu vispār esi beznosacījuma mīlestība attiecībās. Un draugs tādā ziņā arī izcils, tāpēc, ka tiešām ir tie čomi, viņi var būt pazuduši uz pusgadu, viņi var tev nepiezvanīt mēnesi, bet tu tā kā nepārmet, nesoda viņu. Un ļoti šarmās piemērs. Mm-hmm. Jā, un tas ir tā lieta, vienkārši nepārmest un nenosodīt sevi. Un tas ir tas galvenais, nepārmest, nenosodīt. Un tas ir tas, ko visu laiku var, šajos laikos ļoti labi var praktizēt. Nepārmest, nenosodīt. Mm-hmm. Un otrs, tas ir tāds nu, dziļāks līmenis vai dziļāka līmeņa prasme, ir tas, ka nu, mums ļoti bieži ir iedomas, ka vajadzētu būt citādāk. Ekspektācijas, jā? Nē, iedomas par to, ka vajadzētu būt citādāk, ka man vajadzētu tur, es nezinu, agrāk celties un vairāk vingrot un veselīgāk ēst un vairāk veltīt tam un mazāk tērēt šiten. Nu, ka vajadzētu būt citādāk. Un tās ekspektācijas varbūt pret sevi, ka man vajadzētu darīt citādāk, viņas varbūt pret mīļajiem tojiem, ka manai sievai, maniem bērniem, maniem vecākiem vajadzētu būt citādākiem. Viņas varbūt pret valdību, ka valdībai viņķelē vajadzētu darīt citādāk un kariņam vajadzētu darīt citādāk. Laika apstākļiem vajadzētu būt citādākam un dievam vajadzētu darīt citādāk un pasaulē vajadzētu būt citādākai. Un tā ir viena un tā pati ideja, ka vajadzētu būt citādāk. Tad, ko kas tev palīdz? Tev palīdz šis fakts, šī principa atcerēšanās kā tāda? Šī principa atcerēšanās, jā. Okay. Šī principa atcerēšanās, ka
Tā ir tikai mana iedoma, ka vajadzētu būt citādāk. Un ja es neiedomāju šo, ja es neskaros klāt šai idejai, ka vajadzētu būt citādāk, tad šobrīd nav problēma. Jo okay. problēma radās tikai tajā brīdī, kad šobrīd ir šitā, bet vajadzētu būt tā. Mm-hmm. Bet ja man nav vajadzētu būt tā, tad ir tikai šobrīd ir šitā. Un tā šito nav problēmas, jo nav vajadzētu būt tā. Ok. Un tad ja šobrīd ir šitā. Cik tev ilgi šis princips strādā? Jo tas, ko es redzu ar šīm nosītām stresa vadībām, ar pasaules pieņemšanām, ir tā, ka kaut kādā brīdī tu atrod vienu veidu, kā par to izturēties, un viņš tev darbojās. Un tad kaut kādā brīdī pēc mēneša vai pēc pusgada vai pēc gada tu jūti, ka viņam zūd tas spēks, un tev jāsāk meklēt jaunas risinājumus. Tev šis strādā? Nē, man liekas, šitais to nevar izsmelt. Okay. Jo viņš to problēmu situāciju risina pašā sakarē. Viņš vienkārši Tā nav kaut kāda, nu, tā kā, es nezinu, tur, nu, teiksim, dziļāka elpošana. Jā, nu, tu paelpo dziļāk, un tad tev paliek vieglāk. Jā. Bet šitais vienkārši atceļ problēmu. Viņš iziet ārā no problēmas. Man laikam bija šī savādāk. Patiesi vēl ļoti interesanti piemēru pateicu par šo, ka nav dziļākas elpošanas. Un es varbūt izmantoju to piemēru par dziļo elpošanu, varbūt skaistu traktētu. Man liekas, ka respektīvi, elpošana es mēru savādāk. Es elpošanu mēru tajā, cik dziļi es spēju nomienāties. Respektīvi, virspusējā elpa, lēna elpa. Vienalga, tu var pat mākslīgi taisīt lēnu elpu, bet tu esi bijis tik uztraucis visu laiku, ka tev ir ļoti grūti dabūt šo nomierināšanos stāvokli. Nu, nocīt, ko mēs varam mērīt, cik intensīvi un labi aktivizējās parasimpātiskā nervu sistēma, piemēram. Ja, nu, kas ir kā būtu viens no tiem mērķiem. Tad restīvi tas dziļums ārējā forma elpošana varbūt līdzīgas, bet viens cilvēks ir totāli ļoti iedziļinājies savā mieriņā, ja? Un viens viņš ir būtiski tikai pieskāries. Bišķi pieskāries tam. Un par šo elementu, ko tu sāki, es pilnīgi piedrīt, tas ir ļoti burvīgi vienkārši nosaukt vārdā. Tad es nosaukt vārdā, ka man ir kaut kāds pieņēmums, kā pasaulē vajadzētu būt. Ja? Manai metodikai, kas man jādabūt ir gatava, parasti ir tas, ka man ir jāmēģina attaisnot otrs cilvēks vai situāciju. Ir tādā ziņā, ka tad otrs cilvēks kaut ko dara un saprast viņa rīcības cēlojums. Mestīgi, man ar šo pirmo, tas pirmais palīdz, to, ko tu saki, tev pilnīgi piekrīt, man dažkārt vajag vēl vairāk sev tā kā palīdzēt, jo dažkārt esmu iekūlies lielākās dūņās, un tā palīdzība sev nāk no tā, kad es mēģinu saprast, kāpēc otrs cilvēks tā dara. Piemēram, ja man otrs cilvēks blakus ir pilnīgi nervos un pilnīgi, nu, tur viss iet pa gaisu, tad kas ir tas cēlonis? Tā kā būtiski intelektuāli saprast, tad man emocija arī šūpojās, ja? Tad tas emocionālais intelekts parādās. Tad es nosaucu vārdu, ok, labi, man ir kreņķis, ir kliniķis, un saprast, kas tur notiekās par to procesu un attaisnot ieraudzīt cēlonību. Un tad trešais, kad es baizētu to trakāko jautājumu par to, ka es esmu atbildīgs par to. Tad es esmu šinī, nu, teiksim, no manas garīgās prakses nāk tas, ka mums ir miljardiem pasaules scenāriju, kur mēs esam, un es esmu šobrīd šinī pasaulē, kur es realizējos, un es pats, principā, esmu šīs visas pasaules spogulis, un es esmu līdzatbildīgs. Uh-huh. Par to, ko dara, nu, es domāju, ka ļoti daudziem tas būtu skanējis spokaini, bet to, ko dara Viņķela, vai to, ko dara Trumps, vai to, ko dara mana otra puse, vai to, ko dara Bēļa kurš cilvēks, principā, es esmu šinī pasaulē kā daļa no šīs pasaules lielās puzles. Un es esmu šeit tāpēc, ka es esmu tāds. Tā ir mana tā būtība un esmu. Restīvi, man sanāk, taviem soļiem man nāk vēl kaut kā divi līdzi, un es nevienmēr viņos tiek iekšā. Tāpēc, ka dažreiz vienkārši ir trrrr, vai ne kaut kāds asfalta kurbējs pa galvu darbojās. Bet, nu jā, man sanāk tie trīs soļi. Nu jā, bet piemēram, tas solis, kuru tu saki, nu tas attaisno to otru cilvēku, vai saprast, kāpēc otrs cilvēks dara tā, kā viņš dara. Atgriežoties pie virsraksta manai tēmai, pieteiktajai, kas ir miers un stabilitāte, jā, mainīgajā pasaulē, tu liņās būs redzams, kur ir miers un stabilitāte vētras laikā. Jā. Teiksim, attaisnot, kāpēc vētra ir vētra, vai attaisnot, kāpēc otrs cilvēks rada vētru. Šis fundamentālais jautājums, kuru mēs ļoti bieži uzdodam, kāpēc? Kāpēc notiek tā, kā notiek? Kāpēc viņš izdarīja tā, kā viņš izdarīja? Kāpēc viņš pateica to, ko viņš pateica? Tu saki, ka vajag atrast to attaisnojumu. Es saku, ka vajag atcelt šo jautājumu. Vienkārši, tad, kad, ja tā rūpīgāk paskatās, ir mēs nekad nezinām, kāpēc notiek tas, kas notiek.
mēs varam atbildēt, mēs varam atrast kaut kādu atbildi, kas mūs nomierina, ja? Bet, bet tas ir vienīgais, ko viņi iedod. Viņi iedod mierinājumu, viņi neiedod atbildi. Un tas, ko mums vajag mierinājumu, nevis atbildi. Vai ne? Un... Tu atbildēji uz mani jautājumu, paldies tev, Rolis. Kāda ir mūsu prioritāte? Mana prioritāte šobrīd ir būt stabilā mieriņā. Restīvi, man tajā vērtā būt mieriņā. Un tā atbilde, to... viņi var iedot to mieriņu. Restīvi, atbildes viss ir subjektīvas un nereālas. Tieši tā, viņas ir subjektīvas un nereālas. Viņas apgājuši pašas sev ar laiku, kā šodien es redzēju tev postu Facebookā par to, ka Nilam deGrasam Tysonam bija tas citās par to, ka Facebook tā zinātnē viņa ir patiesa un tā tālāk. Un restīvi, nekas šī pasaulē nav absolūti patiesa. Jā. Visu laiku iet tālāk, un vienīgais, ko tu var darīt, ja tev ir uzdevums nomierināt to laiviņu tajā vētrā, šajā vidī okeānā, tad tu to mērķi esi sasniedzis. Un Jā. Tu esi mentāls mēģinājis saprast otru cilvēku procesu būtību. Mm-hmm. Un tas piemērs, kāpēc es šito te saku, ja, ir, kā es to paskaidroju, kāpēc mums vajag to mieru dabūt. Ja? Piemēram, nu, tev ir kaut kāds kolēģis, kurš tev ir piečikarējis. Ja? Tu biji sarunājis, ka viņš atnāks trešdien trijos, un viņš trešdien trijos neatnāk. Un tu jūties piečikarējis. Un tu esi dusmīgs, un tu domā, kāpēc viņš neatnāca, ja? Un šeit var tā kā tūkstošiem variantus, un jebkurš no tiem var tevi nomierināt. Jautājums, kuram tu notici. Viens, piemēram, tāpēc, ka viņam ir Jupiters ascenderā. Un tad, ja tu to pieņem, tev iestājās miers. Ā, nu, protams, nu, Jupiters, nu, ko es tur varu padarīt, vai ne? Nu, un es, ja tu to pieņem, ja tu to nepieņem, ja tu pasaki, viņam tur mašīnas aplīs. Ā, ok, to es pieņem. Ok, mašīnas aplīs. Nu, ko tur varēja cilvēks izdarīt? Nu, mašīnas aplīs, jā. Vai viņš jau kafiju aplējās? Jā. Okay. Vai viņš jau karīs vēl kainu gulds izkāp? Tad, ja tu to pieņem, tev iestājās miers. Bet tas, ko vajag, ir mieru. Nevis atbildes jautājumu. Atbildes jautājumu ir līdzeklis mieru iegūšanai. Jā, bet ja galējais mērķis ir miers, ja, teiksim, atcelt šo jautājumu vispār. Un te, te mēs nonākam... Man viņš palīdz, Ants. Es, ko es saku, restīvi, ka te laikam, vismaz, es nezinu, kā tev no mācībām, kā trenerim, lektoram, kā tev pieredzi, tas, ko es redzu, es mēģinu cilvēkiem iedot kaut kādas 4, 5, 7 variantus un skaties, kas tev dara. Jo, piemēram, kāds, man liekas, ka mēs esam diezgan tādi mentāli cilvēki. Man patīk visu kaut ko funkcionēt un galvā dzīvoties un analizēt un mēģināt arī sajust. Bet ir cilvēki, kas tikai mentāli negrib sajust, ir tādi, kas grib tikai sajust, ir tādi, kas grib vienkārši dod man kaut ko darīt. Praktiskākas lietas, es tiku, ka katram ir savādākas lietiņas, jo, tieksim, ja tu tagad var pateikt, lūdzu, noņem šo jautājumu, tu man noņem diezgan lielu atbalstu sistēmu iekšējos. Nu tā. Jā, bet es tev piedāvāju kaut ko jaudīgāku, un tas jaudīgākais šī vietā. Niko, vai mēs varam vienkārši vienu lietiņu izrīt, ka es nemēģināšu pārdot tev savas metodes tagad, tāpēc, ka tev ir savas metodes, kas ir kolosāls un vien darbojās. No tā. Jā, nē, es, nē, okay, labi, es tev nemēģinu viņu pārdot, bet kaut kā šī saruna ir jāturpina. Skaties, tas atgriežoties vēl vienreiz pie mana virsraksta, ja? Kā dabūt mieru un stabilitāti vētras laikā. Un tā atslēgas vārds ir tolerance pret nenoteiktību. Tolerance pret nenoteiktību. Ja citiem vārdiem, tas ir tolerance pret neziņu. Tas ir nenoteiktības situācija. Nenoteiktības situācija ir, ka es nezinu, kas būs. Es nezinu, kas, varbūt es nezinu arī, kas ir. Es nezinu, kas notiek. Ja? Viss jūkums, viss brūkums, viss gāžās, un es nezinu, kas tas ir, un es nezinu, kas notiek. Un tas, kā tīri mūsu mēs kā būtnes esam veidoti ar šo ķermeni, ar psihi, ar smadzenēm, ar mūsu fizisko pusi, ar mūsu psiholoģisko pusi un ar mūsu garīgo pusi, visām šīm trijām sadaļām, ir tā, ka tajā brīdī, kad ir vētra vai stress vai kaut kāda situācija, tad fiziskā puse ļoti aktīvi grib ņemt virsroku. Un fiziskai pusē ir viens mērķis ir izdzīvot. Izdzīvošana viņiem ir galvenais. Un, lai izdzīvotu, viņi, ko dara šī fiziskā puse? Viņi pieņem sliktāko iespējamo scenāriju. Fantazē visļaunākajā iespējamā variantā. Un tad, ja notiek kaut kas netik ļauns, tad fū, vai ne? Vismaz ir mieriņš. Bet tās fantāzijas aiziet. Un kas ir fantāzijas? Fantāzijas ir izdomājums, sapņi, nu, iztēle. Tas ir, mēs vienkārši kaut ko radam, kaut kādus negatīvus nākotnes scenārijus. Un, bet ja mēs esam, nu, teiksim tā, cilvēcības spēks vai apzinātības spēks, ja ir šī te kompetence, šī sadaļa, ka mēs neļaujam šai fiziskajai daļai, šai zemākajai daļai pārņemt visu pasākumu vadīšanu,
tad es saprotu, ka okay, šī situācija ir neskaidra, šī situācija ir nenoteikta. Es nezinu, kas notiek, es nezinu, kas būs, bet es varu palikt šajā neziņā. Man nav jādabū atbildes uz visiem jautājumiem. Ir okay, ka ir jautājums, uz kuru nav atbildes. Tas ir okay, un es varu būt ar to mierā. Es varu iet gulēt, nezinot atbildes jautājumu. Ja, iedomājies, tu piesakies konkursā, un viņš ir svarīgs konkurss, un tu gribi viņu vinnēt. Un tev piezvana konkursa turētājs, un viņš pasaka, nu, mēs esam pieņēmuši lēmumu, mēs rītā tev paziņosim. Un, mēs, un tagad vai tu vari vakarā mierīgi iet gulēt? Ja? Vai cits stāsts, ja? Tas atkal... Nu, mans piemērs, man ir... deklarēta adrese ir laukos pie vecākiem un visas vēstules no policijas un no kurienes iet uz turienu. Un tad man nedēļas vidū zvanu, mamma vai tēta saka, tev atnāca vēstule no bankas vai no policijas. Ja? Nu, nu, tur, ok, nu, es varu nedēļu mierīgi nodzīvot, nezinot, kas ir iekšā tajā vēstulē. Jautājums, vai to var izdarīt? Un cik lielā mērā mēs to varam izdarīt? Un tas pats joceņš, ko es pavisam nu patās ieliku arī krievu valodā, tas bija tur puiši jokojās ar meitenēm, puiši, nu, izziņā uzraksta. Zini, es tā nopietni pārdomāju, un es pieņēmu lēmumu. Un visu viņš klusē. Ja? Un meitene sāk trakot. Ja? Un kas notiek? Viņa neziņas situācijā, viņa sāk fantazēt. Viņa sāk fantazēt, viņa pati izdomā scenārijas visdažādākos. Un viņa sāk reaģēt uz scenārijiem, kurus viņa pati ir izdomājusi. Ines kaut ko grib teikt. Tā, kaut kāds misēja, kas laikam tur notikties. Ok, aha, labi. Mm-hmm. Mm-hmm. Jā. Nu jā, un tāpēc, teiksim, tā tolerance pret nenoteiktību ir šī spēja nezināt un būt mierā. Mm-hmm. Es nezinu, kā beigsies šī vīrusa lieta. Es nezinu, kā beigsies lockdowns, kad viņš beigsies, ja? Es nezinu, kas būs ar mani, es nezinu, kas būs ar valsti, es nezinu, kas būs ar biznesiem, es nezinu, kas būs ar visu ko. Mm-hmm. Bet es varu būt mierā. Interesanti, kā tu pieminēji šo tēzi, ka tad es nezinu tolerants pret neziņu, un es domāju, pašā sākumā tu teici, ka tu esi tāds, ka tu gribi būt cilvēks, kas dod informāciju cilvēkiem. Tu kaut ko uzzini, un tu dalies ar informāciju. Man ir divi lietas, ko es tagad piefiksēju, ka tu to pateici, ka es esmu kaut kur, nezinu, mēs ar komandu šobrīd esam, mēs uztaisījām to human mācību tīpu, ko tu redzēji, un mēs sākām taisīt, man likās vien papildus jautājumu risināt, kā dot cilvēkiem iespēju vedot ieradumus. Jo viena ir informācija lieta, un tas, ko mēs šobrīd redzam ar to visu vīrusu situāciju, ka ir ārkārtīgi daudz informācijas apkārt. Mm-hmm. Visi momentāli kauzēm informācijas instruktāžus un simtiem veidu, kā nomierināties, simtiem veidu, kā nopelnīt naudu, simtiem veidu, kā būt laimīgām attiecībās. Ir vienkārši tu ieraksti Google'ā un tev ir tūkstotas atbildes. Un jādams, kā tu, to, nu, kā tu palīdzi mums pašiem sev vedot tos ieradumus, kas mums tā kā nu, ļauj saprast, kā man tiešām airēt to laiviņu tajā vētras laikā. Un es iedomājos par šo netolerants pret neziņu, ka... Šī viena no trakajām lietām ir tas, ka joprojām es, man tas, kā es pirms 10 gadiem sāku par to domāt, es iedomājos 10 gadi un pagājuši, un nekas nav izglītības sistēmā mainījies, jo no savā ziņā tā apzinātība un emocionālais intelekts, kas abi divi savstarpēji, nu viņi ir ļoti papildinoši, apzinātība ir pamatā emocionālam intelektam, bez tīk, ka es zinu, kas ar mani notiek, ka mums tas joprojām nav izglītības sistēmā, ka mums nav ne mazāko prasmi, principā, izmantot kaut kādu informāciju un pārvērst viņu jaunos ieradumos, prasmi mācīties, prasmi būt kopā ar citiem, un mēs esam tā kā bišķiņi tā kā bez rokas, rokām. Tad arī, kur mums ir kaut kāda desiņa otrajā plauktiņā, bet mums nav iespēja, mums nav ķepas, lai to desu, divains, piemērs, vegetāriešiem atvainojas, mums nav iespēja mums to desu mm-hmm. sasniegt un dabūt. Un man liekas, tas, ko tu taisi ar tiem apzinātības kursiem, mums arī piedod, paliek gaisā karoties ar tēmu, ka varētu arī humanā ielikt tev apzinātības kursu, jā, nu, ka cilvēkiem, lai pieejams tavs apzinātības metodika. Un ka ārkārtīgi vajag tieši to atbalstu tajā, ka mēs pamainām to savu domāšanu uz sevi. Es tevi, ok, ir informācija, bet tā informācija, tāpēc viņai visu laiku jāiet savu sevi un uz sevi. Es skatos, kas manī notiek, kas no manis nāk kārā. Un man savā ziņā ir, tā kā sākās visā krīze, man bija tāds diezgan liels, es nezinu, es tevi, man bija sevi tā, ka ja tā krīze būs dziļa, tad iespējams, mēs esam lielām šūpošanām.
tur būs jau ģimenēs ir agresijas, es skatos, ka kāda Anglijā bija pētījums 20% jau ģimenēs agresijas, vardarbība pret sievietēm, tur, nu tas ir traki mājās. Plus vēl tagad, ja seniori dzird to, ka viņiem tagad būs līdz decembrim iespējams jāsēž mājās, vaiprāts, ja vēl tagad problēmās par to, ka nākamais ziema būs traka. Nu, vienkārši tas ir ārprāts par to, ka, ka tā izglītības sistēma joprojām tā kā, nu, tā necilvēcīgi, manuprāt, neņem vērā šo zinātnes pētījumu par to, ka vajag ieviest šo cilvēku vēlmi, prasmi, analizēt sevi, uzlabot sevi, strādāt ar sevi. Es aizpildu tādā vispār atzūmojumās jā. Arā, bet tad vienkārši refleksija. Jā, bet no paskaties, jā, vēl vienreiz atgriešamies pie tā virsraksta, kas ir... Kas, kuru tu liec, tas ir cilvēcības spēks. Un cilvēcība jau nevar būt, ja cilvēks nezin pats par sevi. Absolūti, absolūti. Jā, jā. Un ar citu vienu lietu par to, ka vienlietīgi papildot, ka es iedomājos šo stresa vadību. Bet, restīgi, principā, man stresa vadība vai tas mieriņš nodrošinās no diviem lieliem tādiem gājumiem. Viens ir tas, ka tu māki reaģēt uz situāciju. Un otrs, ka tu māki nostiprināt sevi, lai tu esi noturīgāks situācijā. Jo, piemēram, man ļoti patika tos piemērs par to ķermeni, ka ķermenis tā kā mūs ietekmē visu to domāšanu un nebija vēl tas niešu smadziņu tēmā dziļāk, bet rekuļu amigdāli, ja, un amigdāli, kas ir tā kā nosīt ķermeniskās izdzīvošanas pārstāvis, tāds monitorētājs mūsu organismā smadzenēs, viņš ir apmēram 4-5 ādrāks par prefrontālā korteks, par smadziņu to intelektuālās daļas darbību. Tad sakal, tas cipars ir relatīvs, tāpēc, ka es domāju, ka zināti, pēc kādu laiku atkal to apgādīs, tāpēc, ka būs dažas no mūsu smadziņu daļā, kas ir vēl ātrāks par amigdāli, un tā tālāk. Tad princips tas, ka tā otrā daļa ir, ka tu sagatavo sevi tam stresam, tas nozīmē, ka tu dod ķermenim visu laiku tā kā upgrades, piemēram, kad sākās krīze, tu, ko es nezinu, es ar stāstīju nestāstīju, es pateicu, tā, alkoholas liek malā vispār un vismaz kādu laiku, un es nostiešu pusmaratonu. Vienkārši iedevu savu momentālu mērķi, lai sāktu ar savu ķermeni strādāt, lai manam ķermenim vairāk tāda rezerve, burtiski noturība, lai viņš nav tik, un ar toksīniem nav tik nogūs. Jā. Ok, klausies, restīvi, kāds mums sasomējums par šo vētru tajā laikā? Man ļoti, ļoti patīk, paldies par tā metodēm, ko tu saki, un man liekas, ka vēl viena labā lieta ir tā interpretācijas lieta, ja? Arī tā tēma par interpretāciju, kas mums bija tajā mācību kursās, un citreiz gribu publiski tev pateikt paldies par tavu līdzdalību. Tad mēs uztaisījām šo labdarības mācību spēli, spēks ar tevi, kurā bija Ansis ar vēl vairākiem mācību lektoriem. Tad tā bija spēle par to, kā uzlabot imūnsistēmu mācību spēle mūsu human mācību tīklā. Paldies tev, ka tu biji. Un tu biji pasaka, ka tev bija kaut kāds secinājums par to, ka tu redzēji cilvēku atbildes uz taviem jautājumiem par interpretācijām. Kā tev bija secinājumi vērojami? Nē, tas secinājums bija par... Secinājums bija vairāk par mācību metodiku. Tas ir tas, ko tu dari un ko es nedaru tik daudz savos kursos. Tu viņiem liki rakstīt atgrieznisko saiti pēc katra vinkrinājuma. Un tas bija tiešām tik pārsteidzoši. Es varu uzlikt uz ekrāna, vienkārši tiem, kas varbūt nezinu, par ko mēs runājam. Tad šī tāda mūsu spēle, tad spēks ir tevī, ja, un es uzlikšu. Restīgi, tas ir mūsu human mācību pīklas, ja? Human mācību pīklas, ka mēs šobrīd esam mācījusi, un rekordīt tavus uzdevumus, lai es atradīšu tavus uzdevumus. Jā, stāsti tikmēr jā, es... Jā. Tas uzdevums bija rekord elpošanas. Jā, elpošanas uzdevums, un... Tas ir, kad es uztraucies elpo dziļi un elpo lēni. Un te ir tas, cik reiz dienā rekurta jautājumi ir redzami tagad zem video. Cik reiz dienā atcerējies? Tas pirmais priekametrs piefiksē savas enerģijas pozitīvismu un mieriņu rādītājus pirms vingrinājumiem. Un piektais ir piefiksē tos pašus rādītājus pēc vingrinājumiem. Un tas bija lieliski, ka cilvēki saka, ka viņiem tie ir uzlabojušies, ka miers ir palielinājies. Un visas šīs izmaiņas ķermenī pirms pēc elpošanas, prātā pirms pēc elpošanas, ir cilvēki vienos, visi cilvēki, burtiski visi bez izņēmuma rakstīja, ka jā, es uztaisīju šo vingrinājumu un man palika vieglāk. Es uztaisīju šo vingrinājumu un prāts palika skaidrāks, lēnāks, mierīgāks. Tās situācijas parādījās nu, skaidrākas un tā, ka tas viss ļoti labi darbojās. Un, un man liekas, ka tā problēma ar mums, vismaz ar daudziem maniem klausītājiem, ir tas, ka iedod šito metodi, un viņiem pastāsta, ka vajag elpot lēnāk, un viņi saka, o jā, izklausās interesanti, un tad viņi iet mājās, un viņi to nedara. Bet tad, kad viņiem ir šitāds, ka vajag uzrakstīt, kā bija pirms tam, kā bija pēc tam, viņi to izdara un viņi redz, jau, tas strādā.
Es atvainojos citiem, ka es nevaru parādīt tās atbildes, tāpēc tas ir kaut kā GDPR visās lietas, bet tur ir konkrēti cilvēku vārdi. Jā, konkrēti cilvēku vārdi, tāpēc tā iemesla dēļ to nevaru parādīt, bet restīvi, mēs pirms 3 gadiem sākām šo online mācību procesu taisīt, un tad tas, ko es sapratu, ka piemēram arī viena elementārā apzinātība lieta par to priekametru, ko mēs uztaisījām, ja, ka es sēžos pie savu darbu darīšanas un es nepierakstīju, kā es jūtos. Mm-hmm. Es nepierakstīju, kā es jūtos, tas tā kā es nezinu, es iekāpu mašīnā un es nezinu, cik man benzīns mašīnā ieliec. Bet mēs taču tā nedaram. Jā, tas pats, un es zinu, ka kaut kādiem cilvēkiem ir sēžu, ka mums ir kaut kādi 2-3 nedēļu kursi tajā Filmanā, kaut kādos uzņēmos un tad, vai organizācijās, un tad cilvēks saka, ka 24. dienā piegriezās, uz laiku sadzīt, nu kā es tagad jūtos, kā es tagad jūtos. Un pēc 2-3 nedēļām viņi saka, ka klausies, es beidzot piefiksēju, ka, piemēram, man bija saruna ar kaut kādu manu kolēģi vai ar tuvinieku, un ka es tajā brīdī sāku aizdomāties, kā es jūtos, tad, principā, sanāk, es nodrošinu to, ka es varu bišķiņ pačekot, ja es jūtos slikti, es runāšu savādīgāk. Tā es bišķiņ opstīšos savu kaut kādu temperamentu, vai es tur man neliec ārā kaut kādu asumjānā. Es tīk, ka tas ir tāds arī apzinātības un emocionāla intelekta miks, ko mēs bezmazliet praktiski visos uzdevumos, visās mācības spēlēs liekam iekšā. Tā, jā. Un es nezinu, vai man izdosies tagad ātri atrast, bet Tā, ko tu meklēji tad? Es meklēju vienu, es mēģināšu atrast vienu likumu, Latvijas Republikas likumu. Klausies, varbūt, kamēr es to meklēju, tikmēr. Mēs varam aiziet uz nākšo tēmu? Jā. Ok, labi. Tā, tad labi, ķeramies pie nākšās tēmas, un nākšā tēma mums tad ir kas? Mums ir nākošā tēma tūlītās par to, kādā veidā mums ir kritiskā domāšana un garīgums iet kopā. Ja? Tad kritiskā domāšana un garīgums krīzēs. Un šī ir tāda diezgan neprasta tēma. Man ir, es tev prasīju tavu jautājumu par to, kurā brīdī tur nu, tā leģitīma akadēmiska nosacīta psihoterapeita kļūst ar vien vairāk uz šādu metafizisko cilvēku, kas ir iesaistīts vairāk uz garīgiem virzieniem aizgājis. Un skaidrs, ka tas viss notiek pakāpeniski, bet nu, man ir ļoti īpatnē bijis tas, ka es šos 10 gadus, kopš 60 gadu izglītībā, es šos visus 10 gadus, tā palīdās jātiek ar apakaļ, es visus šos 10 gadus esmu, tā kā gājis tādu oficiālo zinātnes ceļu, piemēram, visur, kur mēs esam taisījuši mācības, jauniešiem, skolotājiem, organizācijām, visur tagad tā, šis ir zinātniskais pētījums, tur ir zinātniskais pētījums un tā tālāk. Un burtiski pirms kaut kādu laiciņu sevišķi tad pusgada, es sāku domāt, klausies, es esmu ritīgi tagad to savu garīgumu nolicis vienā kastē. Tā viss es tagad nelaižu ņārā, tāpēc, ka Latvija ir diezgan konservatīva valsts, blablabla. Un tagad sākās vispār tā krīze, es piefiksēju divas lietas. Es atsāku komponēt, un es divanā kārtā es atsāku, vienkārši vispār man ir divi mūzikas albumi, kaut savu laiku izdot, tas ir tā kā arī sevis attīstībai kaut vai. Un es atsāku komponēt, un man palika vieglāk komponēt, un es sajūtu, ka ir kaut kāda tāda, dēļ tās krīzes ir nosīts sāsinājums sabiedrībā notiekās, bet es sapratu, man ir kaut kāda lielāka prasība pēc tā garīguma vienkārši, ka tā kā nesēdēt skapī. Zini, tā kā, ja tu esi homoseksuālis, vai tu iznāks no tā skapjā ārā, vai tu neiznāks no skapjā ārā. Vai es esmu garīgais cilvēks un iznākās varbūs ārā, vai neiznāks. Un tad tas garīgums, man es, ka vispār viņš aktualizējas kā tā tēma, un ka, nu, sanāk, tas būtu tā kā grēks vai pat neliels tā kā slikdarījums, ja mēs par to nerunātu. Es tevi garīgums, man es, ka viņš vienkārši ir jāceļ gaismā un par to ir jārunā. Un es gribētu uzsvērt vārdu nevis reliģiozitāte, bet tieši garīgums. Jo tā starpība ir tieši tajā, ka man liekas, ka bieži vien reliģijos tā arī kritiskā domāšana var būt reliģioza. Nu, ka mums ir kaut kādi dogmatiski uzstādījumi, pie kuriem mēs pieķeramies, un tad mēs ar viņiem runājam. Un šī tēma šobrīd no manas puses ir tikai tāda, ka man liekas, ka mums ir jāmāk šos abus grāvjus, piemēram, ir kritiskā domāšana, un tad ir garīgums, un mums jāmāk viņi tā kā savienot kopā, un kā viens no izcilēm piemēriem man bija tas, varbūt kā es jau redzēju, es vienkārši skatījos šo ziņu, kas bija tā, kur mums ir Google Chrome, tad es skatījos šo ziņu, kas bija tad Liepājas mērs, ja, bija dievkalpojumā ierobežojuma laikā aizgājis. Un tie tā ļoti, ļoti duāla tā situācija par šo dalību dievkalpojumā, kas te mums te vēl ir, laikam, precīzāk, policijas sākus pārbaudi, ja, tad policiešanos baznīcā, kur piedalījās arī Liepājas mērs. Un es šeit, ja kāds zina TVNet veidotājs, tad pasakiet viņiem, ka viņiem kaut kas tad neklapē ar programmatūru, tāpēc, ka es esmu atstājis savu ad blokeru, bet TVNet sapatās met viņu ārā. Restīt, tad cilvēks ir aizgājis uz šo lūkšanu,
Un es dzirdēju kaut kur tēzi par to, ka nezinu, cik gadi pastāv visādas baznīcas, visādas kristietīgi, visādi virzieni, garīgie virzieni, ka, ka visos laikos cilvēkiem ir bijis iespēja praktizēt savas garīgās prakses. Es nezinu, vai tā ir taisnība, bet tur ir faktčeks jāuztais, vai ne? Kas ir bijis visos mēra laikos, jo man liekas, ka 3 gadsimtus pēc kārtas Eiropā vienkārši tur mērs, kaut trešo daļu pusi no cilvēkiem tur slaucas jārā. Es tiku, vai tajā brīdī baznīca strādāja, vai tajā brīdī tika piekopas kaut kādas garīgās prakses, kas ir bijis musulmaniem valstīs, kas ir bijis ar hinduismiem un ar budistiem, tā tālāk un projām. Bet šis jautājums par to, ka kritiskās domāšanas apoloģēti, tad tie cilvēki, kas saka, ka tikai zinātne, tikai tas, kas ir pateikts, un tikai tas, ko sekulārā valsts pasaka, ka tikai tas ir leģitīms, un par to sekulārā valsts piekrīt, visi mums jābūt cilvēkiem, kas ievēro likumus. Tai pašā laikā atkal ir paradoksus. Ja cilvēks saka, tev klausies, man eksistenciāli ir svarīgi šis placebo, šī ticība tam, ka es tagad eju un kopā ar saviem cilvēkiem praktizēju to savu reliģiozitāti, nu, pieņemsim, ka tā ir reliģija, ja? Tad vai un kā mēs varam tā kā pateikt, nē, stop, šobrīd ir tā un tā iemesla dēļ, tu to nevar tagad darīt. Un es tur sakšu tajā kontekstā, ka iespējams tiešām šo daudzu tūkstošu, bet laikā, es vismaz nezinu, vai mums ir informācija par to, cik bieži un kā ir bijuši aizliegti šie kaut kādi reliģiozie pasākumi. Es šeit višķiņ pat aiziet no garīgiem, protams, es tieši aiziet uz reliģijustā. Tad es esmu musulmanis, vai esmu hinduists, vai jogs, vai kristietis. Es tīvu, ka šī pulcēšanās ir daļa no visu manas identitātes, un ka man to aizliet šobrīd. Kā tu to redzi šobrīd? Kā tev listās? Nu, viena... Es mazliet sekoju tam, kas notiek Indijā. Un Indija ir, jo kāpēc, jo Indija ir otrā lielākā apdzīvotākā valsts pasaules, otrs lielākais cilvēks skaits ir tūliņās pēc Ķīnas, vairāk kā miljārds iedzīvotāji Indijā, un Indijā ir cilvēki dzīvo ļoti tū. Un tagad, kad ir šis vīrus, tad viņi ļoti spēcīgi, ļoti ātri un ļoti spēcīgi nospied pa bremzēm un salīdzinoši uz iedzīvotāju skaitu un uz visu pārējo, viņiem ir ļoti maz saslimušo skaits. Tas, kas tur notika, ka lielākā daļa no saslimošo skaita bija dažu konkrētu reliģisko organizāciju cilvēki, kuri neskatoties uz to, ka bija lielie aizliegumi pulcēties, viņi tomēr turpināja iet uz saviem pasākumiem. Tas bija Indijas ziemeļos, un ja interesē paskatīties faktus, pārbaudīt, tad to var atrast. Ja? Un tas ir tagad liels jautājums. Vai kaut kāda pilsēta, kas ir Haridvar, Rišikeš, kaut tajā reģionā? Vai kas nē, man liekas, nē, es to nevaru pateikt. Okay. Es to nevaru pateikt, bet tas bija, man liekas, vēl augstāks ziemeļos nekā Haridvarā vai Rišikešā. Okay. Uh-huh. Un tā tas notiek. Un tas ir lielais jautājums. Un tas pats jau ir tie smieklīgie stāsti par tiem amerikāņu priesteriem, kas saka, nē, Dievs mūs pasargās, un tad viņus aizved un viņi nomirst no šiem te, no šī paša vīrusa, vai vismaz viņiem tiek nodiagnosticēts tas, ka viņi nav uz cēlonis, ir vīrusa. Tā kā ir jautājums, kurā brīdī, nu, Tā lielākā lieta, kas ir par visu šo garīgumu un reliģiozitāti, un te ir tā lieta, ka man ļoti gribās nodalīt garīgumu no reliģiskās prakses. Jo īsts garīgums ir ļoti kritiski domājošs. Tas ir garīgums sākās ar to, ka es pasaku, es nezinu. Un es, tad, kad es nezinu, es gribu uzzināt. Un tad, kad ir reliģija, tad reliģija pasaka, a mēs ticam, ka ir tā. Mēs ticam. Tas ir zināšana, tiek aizvietot ar ticību, vai zināšanas iegūšana ir aizvietot ar ticību. Un tad mēs ticam, un mēs varam noticēt, mēs cilvēki esam spējīgi noticēt jebkam. Un tā skaitā var noticēt tam, ka, nu, tur, nezinu, vīrus mūs neskars, jo mūsu dievs ir jaudīgāks par vīrusu, un tāpēc vīrus tā kā mums ies ar līkumu, ja? Bet, nu, vīrus jau nezin, ka man ir tāda ticība. Un viņš vienkārši, viņš skatās, ir cilvēki sapulcējušies, un visi elpo vienu gaisu, un viņš draudzīgi ceļo no viena ķermeņa uz otru. Tā kā... Jā, te ir, man liekas, par šo reliģiozitātu un garīgumu, man liekas, ka vēl varbūt mēs varam paplašināt reliģiozitāti šo vārdu semantiku. Ar to es domāju, ka
reliģijos ir tas, kas ir kaut kāda pieņems kādu dogmu, kaut kādu dogmu kā pamatu aksiomu, tad šī ir aksioma, kas nav apstrīdama, un es pat neļauju viņu apskatīt no dažādām pusēm un varbūt uzlabot šo aksiomu vai šo dogmu. Nu, apmēram kaut kā tā, ja? Un tad, piemēram, ir šī jautājumā, tad es 7 nedēļas esmu pašizolācijā, piemēram, šobrīd, ja? Kā sākās, man liekas, pat pirms ārkārtas stāvļa izsludināšanas, man liekas, ka jau pateicu, ok, tad no kritiskās domāšanas viedokļa man pirmais jautājums ir, vai man ir visa informācija. Man liekas, kritiskā domāšana vispār sākās ar pirmo jautājumu, vai man ir visa informācija. Un tur tālāk, vai tā informācija ir ticama, un kā es varētu informāciju iegūt, ir principā, vai man ir visa informācija. Un laikam ar šo lockdownu, ar šo visu vīrusu, pirmais, ko mēs vispār zinām, mums nav visa informācija. Mēs nespotam, kā viņš ir, no kurienes viņš ir, kādas vecuma grupas, tagad kaut kas ir parādās, bet joprojām nav skaidrs, kāpēc vīriešiem vairāk, kāpēc sievietēm mazāk, kaudzēm lieta nav skaidrs. Mm-hmm. Bet tagad ir tas aspekts, man visu laiku ir šis jautājums par placebo elementu. Tātad placebo elements, kas ir arī placebo vispār gājiens pasaulē ļoti īpatnējs. Arī 19. Gadsimta, tas čalīts, kas tur sāka krāt tos pētījumus pirmos, viņš ļoti ilgi slēpa, ka tas placebo tiešām darbojās, un tad viņš iznāca ārā. Ļoti sagatavojas, un tāpēc viņi noraka. Nu, viņi noraka, tur nonesa vienkārši tikai pēc 30 gadiem, laikam 60 gados, laikam viņi izcēlā kaut gaismā. Es tīk, placebo, ko viņš vispār nozīmē placebo, ko nozīmē, teiksim, kritiskās domāšanas cilvēkiem, kas vienkārši viennozīmīgi saka, ja tas nav zinātnes apstiprināts, tas neskaitās. Jā. Ko tas nozīmē šis placebo efekts uz cilvēkiem, piemēram, ja tev palīdz metode par to, ka par pieņēmumiem, ja, tu stāstīji savu metodu, kā nomināties vētras laikā. Un es tev pateiktu zinātni, pateikšu savādāk, tas nedarbojas, kā tu sāki, piemēram. Mm-hmm. Ko šis placebo dara, tad reizi, mēs esam sekulāra valsts, un nekur ir Liepājas mēnesis aiziet uz šo baznīcu, un ko šai sekulārajai valstī, ko šai sabiedrībai, darīt par to, ka cilvēkam tiešām tā ir vajadzība. Un tas pats došiņi varbūt ir Latgalē. Nu, viss kaut kur varbūt cilvēki to dara un turpina pulcēties. Un man nav viennozīmīgi skaidrs, man ir viennozīmīgi skaidrs, ka es negribu viņus nosūtīt. Tāpēc, ka es ļoti daudz ko nezinu. Es nezinu viņam tiešām šī iekšējā placebo vajadzību un prasību pēc tā. Jā, jā. Es nedēļu, ka es zinu, ko darīt. Jo nu patās atkal te bija viena diskusija par šo pašu kritisko domāšanu un par to, ka parādās ļoti daudz dažāda alternatīva informācija, tas pats Deivids Aiks vai tur vēl kaut kas, nu kaut kādi pilnīgi tādi radikālie uzskati, visādi sazvērstības teorijas un viss kaut kas par to, kas, nu, ka tas ir 5G un tā tālāk un tā tālāk. Un atkal tā informācija nav tā īsti zinām, bet kas notiek? Notiek tas, ka viņa tiek cenzēta. Tas pats Facebooks, tas pats YouTube un Twitteris un viss kaut ko viņi vienkārši dzēš laukā ieraksts. Un tagad tā paliek ļoti neomulīgi, jo tiešām, ja, nu, tiešām tad, kad tu paklausies tos dažus cilvēkus, liekas, ka viņi nav pilns rublis. Bet tad, kad viņus vienkārši dzēš laukā un tā mazveidā dzēš laukā un neļauj viņiem izteikties, tad liekas, ka nu, paga, kur mēs ejam. Ja. Un tas lielais jautājums ir, kas tad ir tas, kam mēs varam uzticēties? Un kas ir tas no otras puses, ko mēs mēģinam pasargāt? Ko mēs mēģinam aizsargāt caur to, ka mēs dzēšam nevēlam informāciju? Ja. Kas ir tas, ko mēs mēģinam aizsargāt? Un no vienas puses, varbūt mēs mēģinām aizsargāt cilvēku dzīvības, ja? bet ja tagad jautājums ir, cik lielā mērā kādu kaitējumu mēs nodaram tajā brīdī cilvēkam, kad mēs neļaujam viņam aiziet uz baznīcu, piemēram. Un es nezinu, kurš var šito te visu atbildēt. Man šeit ir pārdomas parasti par to, kas ir tie cēloniskie instrumenti sabiedrībai, un kas tiešām ir tādi tā kā core instruments, ja? Kas vispār nosaprot daudz ko sabiedrībā. Un ilgtermiņā man ir diezgan skaidrs, ka vienīgā institūcija, kas ilgtermiņā sadarbības var mainīt un uzlabot, tā ir izglītība. Ģimenes institūcija neatkarīga, tu nevar nākt ģimenēm un pateikt, ka tā vai tāda, līdz ar to mēs esam vai no komunismus vai kaut kāda ļoti diktatoriska valsts. Vienīgais ir izglītība, kur cilvēks iet uz skolu. Izglītībā cik lielā mērā cilvēki ir spējīgi analizēt to informāciju. Atsekot informāciju, kritiskā domāšana, principā izglītība, emocionālais intelekts, apzinātība un tā tālāk. Un otrā sistēma ir politiskā sistēma, kas atkal izriet principā no izglītības sistēmas. Nu, kādi cilvēki ir tur un kā tā sasaistas veidojās. Un tas bija interesanti piemērs par to, ka Latvijā šobrīd no mediju ir tiešām palikuši daudz vājāk nekā pirms, nu, kad es no medijām sāku lienītēm iet ārā, pirms gadiem 10-15 gadiem sāku iet ārā, tad jau mediju palikuši vakāk.
Bet es domāju, ka politiķi ir bijuši tik es ļoti tieši saku, nesaprātīgi, vaiprātīgi nesaprātīgi, ka viņi ir pilnīgi ignorējuši to, ka ir milzīgi naudas aizgājuši Facebook reklāmās un tālāk no Latvijas uzņēmumiem. Mm-hmm. Un Facebooks nav maksājis nekādu nodokli. Es nezinu, 10, 20, 100 miljonu, es nezinu, negribu neko spekulēt, bet milzīgas summas ir aizgājušas garām Latvijas mēdījiem. Un Latvijas valsts vispār nekur nav darījis, tad politiķi vēl nav vispār to sapratuši. Es domāju, nu, kas tur vispār galvās darās tiem čarniem, kas ir neplābīja, ja, kas tur vēl kaut ko apaņēmuši vēlāk. Tas ir šīs divas sistēmas, izglītība un politika. Tas ir, kamēr viņas nav sakārtotas, tikmēr nu, mēs vienkārši laiku skatīsimies ar sekām. Visu laiku ir sekas. Un te parādās patiesībā elements par to, ka tā ir padomju savienība šobrīd. Cita motivācija, mēs izlāsim jums dzīvības, cita motivācija, bet tā ir cenzūra, tā ir izteikta spilgta cenzūra. Un man šobrīd, tad man kā cilvēkam, kurš tiešām nav bijis nevienā kafenīcā 7 nedēļas, kurš, nezinu, tur cenšās ļoti visu ievērot un tur skrien, un tur mums visās mācībās ir 2 metri, tur tās popularizēšana un tā tālāk. Restīvi, ievērosim, vienosimies par kaut kādu principu, ko mēs nu, darām visu kopā. Te pašā laikā, atceries, Voltēram bija tas teiciens, ja, kad es totāli nepiekrītu tam, ko tu saki, bet es esmu gatavs nomirt par to, lai tev būtu iespēja izteikties. Un tas, ka šobrīd mēs no tā tik viegli atsakamies, tas principā tāda ķermeniskā dominance savā ziņā. Ja? Dara man, ko tu gribi, tikai lai es varu izdzīvot. Ja? Ķermenis sāk dominēt vispār par to, ko mēs gribam. Nu jā, tas ir tas, ko es teicu iepriekš, ka tajā brīdī, kad ir krīze, tad šis ķermenis ņem virsroku un šī ķermeņa galvenā interese ir izdzīvot. Un tas ir interesanti. Es domāju, ka arī ir tagad tās, visas tās teorijas par to, ka tur ir tas ķirzaks smadzenes valda par to vai par šito. Bet, ja iedomājies, ka ķermeņa struktūra vai smadzeņa struktūra, tad mums ir lizard brain, reptile brain nosīt. Ja? Un, principā, ķermenis ir reptile brain, kas ir nosīt sanatnīga struktūra mūsu smadzenēs. Viņi tā kā ir ķermeņa pārstāvis tajā visā vietā. Tad, kā asociācija, kā analoģija, protoši tā teikt, ka ķirzaķiņa vienkārši lienītēm pārņem ar savu sapratni, kā jārīkojas, viņi pārņem šo rīcību modelu. Jā, bet nu labi, tad mums vajadzētu kaut kā lēnām apaļoties un varbūt iedot vārdu arī cilvēkiem, uzdot jautājumu, bet es tad kopsavilkums, ko kāds ir mans risinājums visai šai lietai, ir negaidīt uz citiem, negaidīt uz to, ka mēdija attieksies vai sociālajie tīkli vai politiķi vai izglītības sistēma. Nu, vienkārši mums pašiem ir jādara kaut kas pašiem, un pašiem tas ir stiprināt to savu cilvēcību, savu apzinātību, un tā savu cilvēcību, savu apzinātību nozīmē to, ka es zinu, kas notiek ar šito te, ka es zinu, kas notiek manā prātā, manā dvēselē, manās emocijās, manā ķermenī. Un es šeit esmu mierā, un ja es šeit esmu mierā, tad es arī neraustīšu apkārtējos. Tad es nebūšu problēma apkārtējiem. Ja tas fokus ir pagriezt viņu uz iekšu, uz sevi. Un vienalga, vai tas ir emocionālais intelekts, vai tā ir apzinātība, vai tā ir joga, vai tā ir meditācija, vai kādas metodas tas būtu. Tikt galā ar sevi pašiem. Un to neviena mēdija neatrisinās, un neviena nekas cits to neatrisinās. Neviena politiķa to neizdarīs. Un arī izglītības sistēma to neizdarīs. Ja iepriekš nosauktie, viņi varbūt kā atbalsts. Ja tev ir labi treneri, labi skolotāji, labi palīgi, labi draugi, ja nav, viņi tev var atbalstīt. Bet mājas darbs jādara pašam. O, pilnīgi noteikti, jā. Restīvi ļoti daudz, kas ir atkarīgs no tevis. Ja gadījumā kādam ir kādi jautājums, tad citi jūs varat iet, šeit apakšā ir chat poga, ja? Jūs varat nospiest chat pogu un labajā pusē jums parādās chats, un jūs varat, ja jums kaut kādi jautājumi, jūs droši iemetat. No pieredzes uzreiz saku, ka parasti, ja kāds kaut ko pajautā, tad tas interesē ļoti daudz. Un tas nav tikai tev galvā, līdz ar to droši kaut kāds jautājums iemetat, mums vēl kāds pāris minūtes ir laika. Mans sasumējums būtu tāds, ka man ir pirmkārtam tiešām liels prieks, ka mēs te čalojam. Es nesaku, ka man liekas, ka mēs kaut kādu baigo jēgu te iedodam, tāpēc, ka tā informācija nav ļoti struktūrēta, tur nav viss grafikās un tā tālāk projām. Bet tas, kas laikam ir manā sajūtā svarīgi, ka ja gadījumā kāds domā atšķirīgi no kaut kāda kopējā mainstream redzējuma, ir ļoti svarīgi, lai tie cilvēki varbūt kaut kā justies, ka viņi nav vieni paši. Un, piemēram, šis paradoksālais savienojums kritiskā domāšana ar garīgumu. Vai, teiksim, tas, ka mums ir jāskatās, ka cenzēšana ir ārkārtīgi riskants solis. Restīvi, tāpēc, ka, ja paliek zem es konspirācijas teorijas ļoti sen neesmu nekādas skatījies neko, bet ja paliek zem šīs birkas konspirācijas teorijas dēļ ko, mēs, principā, esam padomju savienībā, vai mēs esam McCarthy laikos Amerikā. Amerikā McCarthy laikos arī, tur kaut kā vienkārši tur pļāvā ārā, Chaplin zina ārā no Amerikas, tāpēc, ka viņš bija komunists vai kaut kas tam līdzīgs un tā.
Respektīvi, mēs esam uz ļoti, ļoti riskanta ceļa. Un, es nezinu, vai šāda saruna var baigi tam palīdzēt, bet kad jāorientējas uz tiem cilvēkiem, kas grib savienot šo garīgumu, šo sevis attīstību ar kritisko domāšanu. Vienkārši runāt ar saviem cilvēkiem. Un es varu godīgi pateikt, ka man ir slinkums, teiksim, Facebookā es kaut ko ierakstu, es ļoti bieži pierakstu apakšā atvinot, es īsti nekomentēju, tāpēc, ka man nav laika. Tu tur ņemies un komentē ar cilvēkiem un darīsi, es nekomentēju, tāpēc, ka es saprotu, ka runāties ar cilvēkiem, kuri vienkārši grib, nu, tā kā, vienkārši kucēni padalzīties, tad man tur nav īsti dūšas, bet vienkārši varbūt šādi parunāties par šīm tēmām, varbūt tur ir kaut kāda jēga. Nu tā. Kaut kā tā? Ja, kaut kā tā. Paldies visiem klātsošiem, kas ir skatījušies vai skatīsies. Tad, paldies. Ansi, milzīgs prieks tev bija satikt. Un novērtē lai gan no 1 līdz 10. Kāda ir tā enerģijas līmeņa šobrīd? Ir ļoti labi. Paldies, zin, ko mēs varētu izdarīt? Ja gadījumā kas, jūs arī pārējiet varat ierakstīt. Mēs varētu, zin, ko darīt? Mēs varētu katru sarunu sākumā palūgt cilvēkiem ierakstīt šos faktus. Tad kāda jums ir šobrīd enerģija, pozitīvisms un mieriņš no 1 līdz 10. Tātad enerģija man būtu kaut kādi 7, bija daudz pozitīvisms. Es čatā to ierakstīšu, ja? Varbūt Ansto arī ierakstīt. Pozitīvisms man ir veseli 8, es brīnos par sevi, un mieriņš man gan laikam ir kaut kādi 4, man aizskan, maksimums 4 un tā. Restīvi man ir šādi. Tātad jūs varat čatā ierakstīt, tad enerģija man ir 7 no 10, pozitīvisms 8, mieriņš 4. Kas te ir svarīgi, ja gadījumā kas trenēties, droši, ja rakstās, tad rakstīt kaut kā tur nekautrējoties, rakstīt. Moins, tu esi mieriņu čempions, klausies, tev ir devītnieks. Super, ļoti labi. Ja es zinu, kur viņš ir. Es viņu iemācījies atrast, klausies, jūs ir labs. Viņš tur ir vienvēr. Klausies, man liekas, ka tavu profesiju arī varētu saukt, tu esi mieriņa gids, vai ne? Jā. Tu esi mieriņa gids. Tā, tu tur esi bijis, un es zinu, tu zini, kā tur atvāk aiziet. Super, paldies tev, Ans, milzīgs. Tad jau, es domāju, kaut kādu sarunājumu atkal nāc. Nu, vēl kāds uzraksti, nu? Kā ir? Es nezinu, mājas, varbūt laižam, lai visiem ir mieriņš. O, ir, kāds, Gunters. Gunters, ok. Paldies. Paldies tev, Gunter, par ierakstu, jā. Pozitīvs 7, mieras 8, jā. Forši, ļoti, ļoti labi. Un es domāju, ka tiešām kaut kādas reizes mēs varam izdarīt tā, ja kādam ir kādi jautājumi, tad kāds var vienkārši pateikt mums un pastāstīt, pateikt šeit mums ar savu vizuālo atbalstu, ar savu seju visu. Jā, jā. Nu jā, mēģinam, man liekas, ka ir vērts turpināt, varbūt mazliet vairāk fokusējoties uz no konkrētākām tēmām, bet mēs varam turpināt. Jā, super, man līdzīgi sajūt, jā. Tā. Paula, vai gaidām vēl kādu sarunu, ko varam palausīties drīzumā? Man jau godīgi, es nezinu, man tas ritms reizi nedēļā varbūt varētu būt līdzīgs. Tad jautājums, varbūt mēs varam sarunāt ar tevi, Ans, kas ir tie laiki, kad varbūt kaut kas iespējams. Un, tā. Jā? Kaut kā tā. Jā, taram tā. Paulu, Gunter, vispārējie, paldies jums par klātesmību un tā. Ok. Čau, labi. Visiem. Atā, labi. Atā.